Re! Viss ēters ir te! Cilvēki ar invaliditāti valsts apmaksātus ratiņkrēslus, ortozes un citus tehniskos palīglīdzekļus spiesti gaidīt vairākus mēnešus vai pat gadu. Šādas nesamērīgi garas rindas izveidojušās dažādu iemeslu dēļ. Viens no tiem ir arī tehnisko palīglīdzekļu centra nespēja tikt galā ar milzīgo pieprasījumu. Tāpēc iepriekšējā Saeima rosināja izsniegt cilvēkiem naudu un ļaut pašiem iegādāties palīgierīces, taču jaunie deputāti to neatbalsta. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. 7 gadus vecais Jēkabs regulāri apmeklē fizioterapeitu. Puikām kopš dzimšanas ir smagi kustību traucējumi un bez ortozēm viņš nespēja nec nostāvēt, nec staigāt. Situācija ar ortozēm jeb šinām, kas palīdz atbalstīt problemātiskās vietas, esot īpaši slikta. Latvijā tās ražojot nekvalitatīvas, bet cena, ko valsts kompensē, spēja nosegt 1/4 daļu no ortožu izmaksām, piemēram, Igaunijā vai Vācijā, no kurienes tās cilvēki pamatā pērk. Tehniskos palīglīdzekļus Vinetas Grigānis Drandis ģimene saņem kopš dēls sasniedza 1,5 gada vecumu, un ar pašreizējo sistēmu ģimene nav apmierināta. Ratiņa komplektācija ir galvasbalsts, kurš manam bērnam nav vajadzīgs. Būtībā es viņu paņemu, man viņš stāv skapītī, tad, kad es nododu palīglīdzekli, es viņu nesu atpakaļ un atdodu. Tai pašā laikā ir bērni, kam tas ir ļoti nepieciešams. Zēnam augot, palīgierīces ir jāmaina un atkal jāgaida garā rindā. Valsts apmaksātus tehniskos palīglīdzekļus izsniedz Nacionālais rehabilitācijas centrs Vaivari. Vidēji rindā jāgaida 4 līdz 5 mēnešus, taču reizēm gaidīšana var ievilkties pat veselu gadu. Vaivaros stāsta tas tāpēc, ka garas ir administratīvās procedūras un vien pēc pozitīva lēmuma seko iepirkums. Ja mēs esam diezgan labi uzņēmuši tempu personu apkalpošanā rindu mazināšanai, tad uz gada beigām jau mums pietrūks finansējums, lai iepirktu tehniskos palīglīdzekļus, kurus izsniegt personām. Līdz ar to atkal rodās tas saburtais loks, kur mums atkal veidosies rindas. Lai rindas izskaustu, gadā būtu papildus nepieciešami gandrīz 2 miljoni eiro, jeb vēl puse no centra pašreizējā budžeta. Šādas naudas nav, bet to pakāpeniski varētu meklēt, sola Labklājības ministrijā. Optimāli jau būtu tas, kad atgriežoties mājās, vai arī pametot šo institūciju, kurā cilvēks ir saņēmis šo veselības aprūpes pakalpojumu, kad praktiski viņam tūlīt tiek nodrošināti šie palīglīdzekļi, lai viņš var funkcionēt. Atgādināšu, ka ņemot vērā biežās sūdzības, iepriekšējās Saeimas sasaukums rosināja grozīt likumu. Bija iecerē piešķirt cilvēkiem konkrētu naudas summu un ļaut palīgierīces iegādāties pašiem. Tās ļaut izvēlēties gan sev piemērotāko ierīci, gan diskutēt par tās piegādes termiņiem. Tomēr jaunie deputāti domā citādāk. Protams, ir jāturpina šīs te uzsākt ir reformas, bet šobrīd uzskatu, ka šī te palīglīdzekļu koordinācija ir jāatstāja Vaivaru centra pāraudzībā. Birokrātijai var atrast daudz risinājumus, kā to mazināt, jo tas, ko stāstīja šodien Vaivari par to, ka tur iesniedz tādus papīrus, un tad viņi 2 nedēļas lemj, izklausījās mazliet pēc 20. gadsimta, vairs ne pēc 21. Pat labam ar iesniegumu izskatīšanu nodarbojas gandrīz 20 cilvēki, bet rindā pēc ratiņkrēsla, vannas un dušas krēsliem, protēzēm, kruķiem un vēl daudziem citiem palīglīdzekļiem gaida vairāki tūkstoši cilvēku. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.